Sveiki, es esmu Miks. Šodien stāstīšu par Holijas Vibes grāmatu Viena pati naktī. Man patika, ka Jasmīnas kaimiņi brauca ceļojumā, un Jasmīna uzņēmās rūpības par kaķa zvaigznīti. Man tas patika, jo zvaigznītei piedzim trīs kaķēni, Jasmīnai to nezinot, jo zvaigznīte bija ļoti apaļa, un Jasmīna domāja, ka viņa ir viņu pārbarojusi, bet patiesībā tur bija kaķēni. Man patika arī, kad Jasmīna adoptēja vienu no šiem kaķiem un nosauca to par Spīgulīti, jo Ziemassvētku eglītē bija Spīgulītis, ar ko zvaigznīte spēlējās. Es šo grāmatu iesaku visiem kaķu mīlētājiem. Paldies! Tiksimies nākamreiz!